papildus vairāk nekā 10 miljoni eiro. Šādu finansējumu izdevies atrast, lai no aprīļa palielinātu algas ārstniecības personām vidē par 120 eiro. Tā apgalvo arotbiedrībā, kam izdevies pārliecināt veselības ministriju, ilgāk mediķi vairs nevar gaidīt. Jā, taču nozarē joprojām trūkst naudas, un to jūtīs visi, arī par spīti lielākajām algām. Un plašāk ziņo Dinija Meļānova. Nodarbinot apmēram 1700 darbinieku, Daugavpils reģionālā slimnīca ir lielākais darba devējs mediķiem ārpus Rīgas. Iestādes vadītājs Grigorijs Simjonovs, pats ekonomists pēc izglītības, stāsta, ka aptuveni 70% budžeta izdevumu paredzēti algu fondam, taču proporciju visdrīzāk nāksies samazināt, jo slimnīcai trūks naudas pārējo izdevumu sekšanai. Un lai gan ārsti iestādes vadītāji ieskatā arī neapšaubāmi pelnīti, algu pieaugumu panākuši, slimnīcu nabadzību jūtīs arī viņi. Lakorta algas procentus, vēl kaut kā pakalpojumu klāsts tiks samazināts, kas attiecīgi arī ietekmēs viņu ieņemumus pēc tam, jo atkal, jo mazākas kvotas, jo mazākā alga pēc izstrādes, viņam sniedzot ambulatoros vai planveida pakalpojumus. Līdz ar to, tas ir īstermiņa risinājums, kas ilgtermiņā arī dos pavisam citu rezultātu. Lai gan krīze priest uz gada otro pusi, sāpīgi lēmumi Daugavpilī jau pieņemti. Atlaisti 19 darbinieki, tiesa ne mediķi, bet piemēram apsargi pensijas vecumā. Arotbiedrībā gandarīti par panākto vienošanos apzinās, ka visas problēmas nav atrisinātas un vērtē, ka panāktais algu pieaugums palīdzēs gaidāmo krīzi mīkstināt. Ja nozare zaudēs kvalificētus un motivētus darbiniekus, ja viņi aizbrauks, tad tanī brīdī, kad pēkšņi izdomās parlaments, piešķirsim no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, ja valdība izdomās, piešķirsim to naudu. Viņus atpakaļ nevarēs tā uz klikšķi. Un salīdzinoši lielākas algas ir ārstiem ne tikai Rietumeiropā, bet arī Baltijā, atzīmē Latvijas jauno ārstu asociācijā. Igaunija šogad palielināšu atalgojumu par 10% un Lietuva par 19%, tā kā šī fona arī tie 6% mēs krieti atliekam. Taču panāktais algas pieaugums nozares pārstāvjiem nav pārsteigums. Lai gan sākotnēji valdība mediķu algā piedāvāja atvēlēt 127 miljonus otrajā pusgadā. Likt mediķiem gaidīt atalgojumu palielinājumu līdz jūnijam nav ne godīgi, ne produktīvi. Līdz ar to mēs vienojamies, ka ir jāatrod finansējums. Un to arī izdevies atrast, pārdalot iekšējos ministrijas resursus. Tikmēr slimnīcu prasīto papildus finansējumu ministrijā varētu meklēt gada otrajā pusē. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.